Re, viss ēters ir te! Rekorda augstā siltumenerģijas tarifa dēļ lielākā daļa rezekniešu jau gandrīz mēnesi iztiek bez karstā ūdens. Mēģinot to risināt, iedzīvotāji aktīvi sākuši ierīkot ūdens sildītājs. Nespēja kontrolēt to uzstādīšanu, liek bažīties māju apsaimniekotājiem. Viņi norāda, ka māju novecojušās elektroinstalācijas nav pietiekami jaudīgas un var izraisīt dažādas problēmas, arī ugunsgrēkus. Vilmārs un Zeltīte Grabovski ar 6 mēnešus vecu meitiņu Adelainu ir viena no Rēzeknes ģimenēm, kam nācās steidzami risināt problēmu, kā nodrošināt sevi ar karsto ūdeni. Jaunie cilvēki dzīvo īrētā dzīvoklī, kurā iepriekš nav bijis ūdens sildītājs. To nācās uzstādīt pašiem, un tas prasīja neplānotas papildus izmaksas. Ņemot vērā, ka boileriem cena ir izaugusi, es dabūju lietotu boileru uzliku, un elementāri, lai viņu pieslēgtu, man izmaksāja kaut kur materiālos viena ap 70 eiro bez instrumentiem. Mums vienu dienu nebija ne karstā, ne augstā ūdens, vīra arī nav mājās, boilera loģiski nav. Un ar zīdēni viegli nav, jo tev pat elementāri atnākot no pasteigas nav kur rokas nomazgāt, lai bērnu paņemtu uz rokām. Un arī to pašu dibenu nomazgāt vēl kaut ko drusku nereāli. Arī Rēzeknietes Laumas ģimenē tiek apsvērta doma par boilera iegādi, jo pagaidām vienīgā iespēja tikt pie karstā ūdens uzsildīt to teikannā. Gribējām uzlikt to tādu sistēmu, kur iet ar elektrību. No elektrības sildēs ūdens, bet sitārā korķus. Un īstenībā tā ir ļoti liela problēma. Pieaugot dabasgazes cenām, siltumenerģijas tarifi ir cēlušies vairākās pašvaldībās, taču Rēzeknē tarifs ir rekordliels, te jau 200 eiro par megavatu stundu, līdz ar ko karstā ūdens izmaksas ir 16 eiro par kubikmetru. Tarifa kāpums veicināja arī ūdens sildītāju pārdošanas apjomus. Tā kopš maija sākuma valstī tie ir pieauguši aptuveni par 10%, savukārt Rēzeknē pat par 100% norāda Latvijas tirgotāju asociācija. Diemžēl jāsaka tā, ka iepērkot, ja ienākot jaunām sildītāju partijām, tās ir dārgākas. Gada laikā, tas pieaugums ir 20-30%. Aktīva iedzīvotāja vēlme pieslēgt boilerus raisa bažas arī māju apsaimniekotājiem. Piemēram, pilsētas lielākā daudzdzīvokļu māju apsaimniekošanas uzņēmuma Rēzeknes namsaimnieks vadītājs norāda, ka mājās esošie tīkli ir novecojuši, un lai uzliktu dzīvoklī boileri, būtu nepieciešams palielināt ievadstrāvas jaudu no 16 līdz 20 ampēriem. Pēdējā pusotra gada mēs nesaņemam nevienu pieteikumu, jo sadales tīkls ir izņēmis prasību, lai iedzīvotājs saskaņotu ar apsaimniekotāju ievad strāvas automāta palielināšanu, kas šobrīd noved pie tā, ka pagājušajā gadā mēs esam remontējuši sadales tīkla vietā 10 sadalnes skapjus. Šogad jau 5 mājas ir rindā. Nespējot kontrolēt ūdens sildītāju uzstādīšanu dzīvokļos, uzņēmums gatavojas tam, ka pirmajos vasaras mēnešos boileru ierīkošanas tempi pieaugs, kas radīs nopietnas sekas. Problēmas stāvvados, sadales skāpjos, sliktākajā gadījumā nav izslēdzami arī ugunsgrēki. Svetlana Dudarena, Kārvis Gailums, Latgales regionālā televīzija.